jaunieki, tā ir jūsu diena. Labdien, vecāki. Labdien, vispārējie, vecās mammas un vecie tēvi, tēvi, kas ir atnākuši apsveikt. Un ieraudzīt kārtējo reizi, kārtējo gadu skolas. Skolu, kurā atkal mācīsies visu mācību gadus. Šogad jau sanāk tāds ļoti smalks gads. 100 gadi valstī, kad mēs mācāmies, un jūs sākat pirmās skolas gaitas pirmajā klasē, 100. Valsts gadā. Nu, ko es jums varu pateikt? Ja mums jau viss vairāk vai mazāk normāli, kā jūs zināt. Nevaram sūdēties pārāk. Es saprotu, ka pateicoties jums un jūsu darbam, mums rodās bērni reizi idejām, arī pateicoties mums rodās daudz kas jauns. Jūs pasakiet man, ko vajag uzcelt vai pārveidot, no es mēģinu naudas līdzekļu ietvaros to izdarīt. Nu, kaut kas jau sanāk. Nu, labi, daudz nerunāšu, lai jums visiem labi veicās. Priecīgas svētkas un mācamies un vēlreiz mācamies. Paldies! Man liels prieks jūs visus sveikt šodien jaunā mācību gada sākumā. Un atļaujiet citai tādus vārdus. Tāds savāks mūsums ir jūtams gaisā, ko jaunais mācību gads pie kājām, kā kaķis maisā. Kāds gan tas būs, vai mīļš vai līdzīgs, tas būs kā tu, tev ļoti līdzīgs. Jā, es atceroties pagājušo mācību gadu, varu teikt, ka tas mums tiešām izdevās līdzīgs, jo pagājušais mācību gads sākās ar valsts prezidenta vizīti, pa vidu bija dažādi interesanti un radoši pasākumi, un mācību gads noslēdzās ar akreditāciju, kur skola saņēma visaugstāko vērtējumu un arī visilgāko akreditācijas termiņu 6 gadi. Tā kā vecākiem varam apliecināt, ka skola vismaz nākošos 6 gadus ir profesionāli spējīga izaudzināt jūsu bērnus. Bet kāds būs šis mācību gads? Katrā ziņā tas būs tāds, kādi būsim mēs. Un jāatzīst, ka skolas kolektīvs ir profesionāls, radošs, bet vienmēr vajag kādu jaunu radošuma dzirksti. Un tādēļ mums šogad sāk darbu Kartaunis skolā 9 jauni darbinieki. Zemes mātei mums smaida, un laimā likteni liek, lai katram ir sava gaita, lai katram palaimītei tiek, lai katram palaimītei tiek. Cik pasaules šī ir skaista, ar kliķiem un strakmalas soļiem, ar klusiem kukaiņu soļiem, kas pareizas tā kā spīt. Cik pasaules šī ir skaista, ar kādiķiem liepām un ošiem, ar ievām un milgā bēlēm. Lai gan daudzi man zināmi skolēni saka, ka tas ir pats sliktākā diena, šī te pirmais ir pareizi šodien 3. septembris, bet skatoties uz skolēniem, man gan liekas, ka tā nav. Jo tā čalošana, kas notiek apkārt, jāliecina par to, ka tā ir ilgi gaidīta atkal tikšanās. Un karā gadījumā, kas lielākais skolēna sapnis, ja, lai būtu labas atzīmes, lai varētu nest mājā, bet lai būtu labas atzīmes, ir jābūt labiem, līdzsvarotiem, labticīgiem, labsirdīgiem skolotājiem. Un tādēļ mēs arī domas vārdā vēlamies sveikt jaunos skolotājus un visus esošos, un lai tas mācību gads sāktos tā veiksmīgi un tā labsirdīgi, tad dāvinam tādu vienu saldumiņu. Tur ir tāds liels kliņģeris, kas pietiks visiem. Un tad visiem laimīgu jauno mācību gadu. Paldies!
siltām, karstām dienām pagāja ļoti ātri un nemanot. Un tad, kad mūsu dārzos zied gladiolus un asteres, ābeles pilnas ar āboliem, mums ir skaidrs, tuvojas 1. septembris. Un šodien mēs atkal esam pulcējušies šeit, mūsu nelielajā skaistajā parkā, kur vienmēr mēs svinam, atzīmējam 1. skolas dienu. Jāsaka, šis mācību gads atkal ierakstīs jaunas vēstures lapas puses, jo šogad mūsu Birģu mūzikas un mācības pamatskolā pirmās skolas gaitas uzsāk 60 pirmklasnieki. Es domāju, sveiksim viņus ar aplausiem! Tas ir nebijis šajā skolas vēsturē, jo šogad mums ir 3 pirmās klasītes. Un ar katru gadu, soli pa solim, mēs kļūstam arvien lielāki un kuplāki. Un šogad mūsu kopīgais skaitlis jau ir 340. Es ceru, ka nākamajā gadā mēs jau pārkāpsim 350 skaitli, un ar katru dienu mēs būsim lielāki, jo šī jaunā skolas ēka, kas top ļoti ātri, viņa ir jāpiepilda ar zināt gribošiem, skaistiem, radošiem, jauniem bērniem. Es šodien gribu novēlēt jums visiem, vispirms, protams, visiem pirmklasniekiem, nepazaudēt to prieku, kas ir šodien acīs jūsu. Protams, ir tāds neliels biklums, neziņa, kā tad būs, ko es iegūšu, ko es varēšu. Bet viss notiksies, jo jūs esiet drošās rokās, jo jums ir blakus zinoši, radoši skolotāji. Šodien, man liekas, lielāks uztraukums nekā pirmklasniekiem ir viņu vecākiem, jo jūs, kā nu kurš, vai nu pirmo reizi, vai otro reizi, vai trešo reizi, atkal sākat iet pirmajā klasē. Es jums novēlu, esiet atbalsts saviem mazajiem, palīdziet, iedrošiniet un droši dodieties pretī zinībām. Šodien es gribu teikt arī labus vārdus, arī sanāk savai audzināmajai 9. klasei. Šis gads jums ir nozīmīgs, jo tāpat kā iepriekšie gadi paies ātri, jums jāuzkrāj zināšanas un pavasarī, lai jūs visi ļoti veiksmīgi varētu nokārtot pamatskolas beigšanas eksāmenus un jūnijā jau saņemt 1. nopietnāko izglītības dokumentu. Labdien, bērni! Šodien ir jūsu diena. Labdien, vecāki! Arī jūsu. Bet visvairāk šī diena ir vecā mamām un vecotēmēm. Tā kā labdien, vecais un vecās mamas. Nu labi, ir sācies 1. septembris. Tagad jau ir 3. jūs iesiet 1. dienā skolā. Un tāpēc, ja nu reizes te stāvu un uzrunāju jūs, es pirmkārt gribētu pateikties gan jaunajiem vecākiem, gan arī pārējiem skolas vecākiem, kas bieži vien, lai bērniem būtu labāk skola, labāk mācīšanās un labāk mēs dzīvot, nu, nāk ar savām idejām un palīdz man daudz ko izdomāt un palīdz arī daudz ko realizēt. Un paldies jums par to, ka jūs man nācāt. Protams, bērni, jums ir jāmācās un mācīties, un viss būs labi, bet tikko pie manis vienācis bijušais mans komandas biedrs Valdis Valters un teica, nu, ka viņam bērns arī tikko te mācās pirmā tā kā klasē un 9 gadu, un viņam vajagot vidusskolu. Nu, ko es varu pateikt? Es domāju, gan jau pagāja kādi 8 gadi, kamēr mēs šo skolu dabūjām gatavu ar visām zemespirkstām vispār, jo es domāju, ka dabūsim arī to gatavu. Nu, viņam maitē jāmācās 9 gadi šeit, un tad vidusskola. Nu, tātad, Valdi,
no tavas mutes Dieva ausi. Paldies, apsveicu, sāciet! Priežot pēc bērnu sejām laimīgajām, smaidīgajām un arī vecāku laimīgajām, smaidīgajām sejām, šī visnoteļ ir tiešām svētku diena, bet tā kā skolēni saka, svētku dienas skolā ir tikai divreiz gadā. Mācību gadam sākoties un mācību gadam beidzoties. Un tātad tas nozīmē, ka jums ir cītīgi jāstrādā, lai pienāktu tā otra laimīgā diena mācību gada beigās. Bet, protams, katram skolēnu sapnis ir labas atzīmes un arī vecāku sapnis. Bet, lai šo sapni piepildītu, skolotājiem arī jābūt labiem, paklausīgiem, draudzīgiem. Un, lai viņi tādi būtu, tad arī mēs no domas arī skolotājiem dāvinam divus lielus klingerus, lai vismaz pirmajā skolas dienā, ja viņi būtu tādi laimīgi, labsirdīgi, paklausīgi, tas ir skolotājiem. Martiņš jau pēc Martiņas trešo, tas viņam ir tāds īpašs.